Britu parlaments vakarā ar lielu balsu pārsvaru nobalsoja par pilnvaru nodošanu valdībai, lai iedarbinātu Lisabonas līguma 50. Pantu, pretī saņemot solījumu, ka tiks atklāta valdības Brexit stratēģija. Tieši no parlamenta balsojuma baidījās Britu premjera Terēza Meja, pieļaujot, ka iznākums nebūs par labu viņas plānam pavasarī sākt izstāšanās procedūru no Eiropas Savienības. Paralēli tam apvienotās karalistes apelācijas tiesa 4 dienas sprieda, vai Mejas valdībai Brexit lietā nepieciešams parlamenta atbalsts. Nolēmums būs nākamgad. Turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Apvienotā karaliste ir viena no nedaudzajām valstīm pasaulē, kur nav rakstītas konstitūcijas. Tā vietā ir dažādi dokumentu un aktu apkopojums. Ja citās valstīs par izstāšanos no Eiropas Savienības lemtu parlaments, tad apvienotajā karalistē šī funkcija varētu būt valdībai vai pat karalienei, jo viņi ir atbildīgi par starptautisko līgumu slēgšanu. Tieši par to 4 dienas tika spriests apelācijas tiesā Londonā, kas ir augstākā instance Lielbritānijā. Šeit pie tiesas sākas aptuveni 5 metru attālumā viens no otra protestē gan Brexit atbalstītāji, gan noliedzēji. Situācija ir pavisam mierīga, protams, patrulē arī policija, jo notiek televīzijas tiešraide no tiesas zāles. Demokrātija nozīmē, ka izlemi tauta un tautas vairākums 23. Jūnijā izlēma. Es neredzu, kā tiesnešu grupa var to padarīt par nebijušu. Iespējams, tiesa izlems, ka parlamentam nav jālem par 50. Punktu. Nav pārliecības par parlamentu labajiem nodomiem. Viņi, iespējams, mūs neatbalstīs, bet es ceru, ka mēs cīnīsimies un uzvarēsim, un mēs celsim jaunus iebildumus. Ja reiz parlaments balsoja par referendumu, tad tā rezultātu vajag respektēt. Es domāju, ka Brexit nebūtu nav pati labākā ideja, jo Londona ir internacionāla pilsēta, kuras finanses ir atkarīgas no daudzām citām valstīm. Ja tiesa gadījumā nolēma, ka jābalso ir parlamentam, tas nozīmē, ka balsojumi ir jāapstiprina arī Lordu palātē, un Lordu palātā ir ļoti daudz Brexit pretinieku. Citi eksperti apgalvo, ka vakardienas parlamenta balsojums ir padarījis jebkādu tiesas lēmumu par bezjēdzīgu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.